Šovakar pasniegts apbalvojums, kas ir vienīgais Latvijas vizuālajā mākslā – Purvīša balva. Sākotnēji uz to pretendē 25 mākslinieki pēc vairākām atlases kārtēm šovakar bija palikuši 8 balvas kandidāti. Pirmo reizi Purvīša balvu saņēmusi mākslinieku grupa – Krišs Salmanis, Anna Salmane un Kristaps Petersons par izstādi Dziesma. No Latvijas Nacionālā mākslas muzeja nu pat atsteidzies Andrejs Valmārs. Uz balvu pretendēja 7 mākslinieki un 1 mākslinieku grupa – glezniecība, grafika, tēlniecība, instalācija, video māksla. Pašlaik latviešu mākslā dominē jauno tehnoloģiju un dažādu mediju izmantošanu. Purvīša balvu pasniegta 5. Reizi, iepriekš to saņēmuši Katrīna Neiburga, Kristaps Ģelzis, Andris Eglītis un Miķelis Fišers. Balvas apjoms – 28 500 eiro. Balva mākslinieku grupai Krišam Salmanim, Annai Salmanei sadarbībā ar komponistu Kristapu Petersonu. Viņu kopdarbs – Dziesma. Par latvisko parādiskumu, par to, ka pagājušā gadsimta kolektīvajiem simboliem nav vairs īsti vietas nācijas pašapziņas stiprināšanai šajā gadsimtā. Jūs nebaidāties izaicināt mītus? Par mītiem? Nu jā, ne, drusiņi jau jāpakurbulē ir, jo tomēr mēs dzīvojam 20. Gadsimtā un ne vienmēr var izbraukt ar 19. Gadsimta formulām. Vismaz tā mums pašiem šķita. Tā doma mums radās abiem gandrīz vienlaicīgi, atsevišķi, bet tā, šī sajūta, ka ir jākurbulē, jāizjautā, jāapšauba. Jāpārbauda. Un tas tā ideja darbam radās sarunā, kur mēs salikām abas tās izjūtas kopā, kādas mums radušās. Pateiksim, Anna un Kriška, jūs esat nevis vīrs un sieva, bet māsa un brālis. Jā. Es jūs apsveicu. Paldies. Apsveicu. Paldies. Andrejs Valmārs, Ivo Žbickis, Latvijas televīzija.